Saime šodien galīgajā lasījumā pieņēma grozījumus imigrācijas likumā, kurā atbilstīgi iekšlietu ministrijas priekšlikumiem noteikti nelieli atvieglojumi uzturēšanās atļauju pagarināšanai Krievijas pilsoņiem. Likumā paredzēta iespēja divas reizes kārtot latviešu valodas eksāmenu un pagarināts termiņš, kādā būs jāizskata pieteikums atļaujas saņemšanai. Turpina Madara Līcīte. Ja ar pirmo reizi neizdosies nokārtot valsts valodas pārbaudes eksāmenu, to līdz novembra beigām varēs kārtot atkārtoti un attiecīgu apliecinājumu par valodas zināšanām iesniegt līdz gada beigām. Krievijas pilsoņiem pastāvīgās uzturēšanās atļauja būs derīga līdz 1. septembrim, ja pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē līdz šim termiņam nebūs saņemts pieteikums Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusa pieprasīšanai. Vai arī netiks saņemt informāciju par pieteikšanos pārbaudas kārtošanai, lai noteiktu valodas prasmi. Vairāk partiju deputāti rosinē noteikti atvieglojumus gados vecākiem cilvēkiem. Viņa visu mūžu dzīvo šeit. Viņi maksājuši nodokļus, viņam šeit ir ģimenes, bērni, mazbērni. Viņam šeit ir dzimtene. Valodas zināšanas negarantē lojalitāti pret šo zemi. Lojalitāte pret šo zemi garantē daudzas citas īpašības. Nu, tas nevar būt, ka cilvēks var nodzīvot kādā valstī 20, 30, varbūt pat 40 gadus un nespēt saprast pamatinformāciju par sadzīviskām situācijām zemākajā līmenī. Pret likuma grozījumiem iestājās frakcijas stabilitātei deputāti, kuri plenāra sešu zālē bija novietojuši plakātus ar uzrakstiem deportācijai nē. Valsts valodas zināšanas būs jāpliecina 17,5 tūkstošiem Latvijā dzīvojošajiem Krievijas pilsoņiem. Aptuveni 9 000 no viņiem valodas pārbaudei nav pieteikušies. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.